Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrība pagājušajā nedēļā nolēma neapstāties pie valdības papildus piešķirtajiem 10 miljoniem eiro algu paaugstināšanai un prasīt vairāk. Arodbiedrība veselības ministrijai izvirzījusi 4 prasības. To nepildīšanas gadījumā visticamāk gaidāms mediķu streiks. Vairāk jautāsim arodbiedrības priekšsēdētājiem Valdim Kerim. Labrīt! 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 Jā, kāpēc neesat gatavi samierināties ar jau piešķirtajiem 10 miljoniem eiro? Tāpēc, ka šāds naudas piešķīrums, kas, protams, pats par sevi ir laba lieta, diemžēl mediķu darba samaksu slidinās vēl dziļākā bedrē, jo 2 gadu laikā saskaņā Finanšu ministrijas prognozēm valstī darba samaksa pieaugs par 10,5%, bet 10 miljoni mediķa algas ļaus paaugstināt tikai aptuveni par 5%. Tātad joprojām negodīgs algu līmenis. Par to esam runājuši vairāk kārt, bet jūs šobrīd arī esat tātad izvirzījuši vairākas prasības pirms rīkot streiku. Varbūt īsumā varat iezīmēt, kādas tās ir. Pirmā un galvenā prasība ir darba samaksas, vidējās darba samaksas pieaugums nozarē par 10%. Ne tikai ārstniecības personām, bet arī palīgu personālam, jo, lai slimnīca sekmīgi darbotos, ir vajadzīgi arī elektriķi, santehniķi, pavāri, ir arī sanitārā transporta autovadītāji, bez kuriem nevar iztikt, arī viņiem ir jāpaaugstina darba samaksa. Un pārējās prasības būtībā attiecās uz to, ka ir jāparedz juridisks mehānisms, kā nauda no budžeta reāli sasniedz darbiniekus, un tāpēc ir saulēcīgi jāveic izmaiņas vairākos normatīvajos aktos. Jūsu prasības ir nosūtītas veselības ministrijai, bet, lai ierosinātu streiku, ir jāaiziet attiecīgi likumā noteiktā procedūra, arī ir jāizveido izlīgšanas komisija, kurai tad ir jārisina sarunas par šīm domstarpībām. Kas šobrīd notiek, vai esat runājuši ar ministriju un vai esat gatavi kādiem kompromisiem? Protams, ka sarunas ir tāpēc, lai rastu kopsaucēju un tas neizslēdz kompromisus, taču ministrijas nostājas šobrīd ir nedaudz pārsteidzoši, jo tā vietā, lai saskaņā ar likuma prasībām 3 dienu laikā atbildētu, ka ministrija sarunām piekrīt, un tad jau tālāk mēs varētu sēsties pie galda un sarunāties, ministrija nav atbildējusi mums neko. Un tas faktiski varētu liecināt, ka ministrija vēlas nevis izlīgumu, bet konfrontāciju. Nu, tad, protams, arī visa atbildība par tālāko notikumu gaitu streiku virzienā gulsies uz ministrijas pleciem. Kā jums pašam sajūta ir, cik liela ir iespēja, ka būs jāstreiko kopā ar skolotājiem, kur to darīs jau šo piekdienu? Varbūt ne kopā, bet principā jāstreiko. To rādīs faktiski šīs nedēļas nākamās dienas. Jo, ja arī šīs dienas laikā mēs nesaņemsim pozitīvu atbildi no ministrijas par to, ka viņi ir gatavi konstruktīvām sarunām, tad mums nekas cits neatliks kā lemt par streikošanu.